Šajā sērijā viesosieties Dienvidāfrikas galvaspilsētā Keiptaunā. Sagaidīsim kārtējos Ziemassvētkus, dosimies ciemos pie pingvīniem un apmeklēsim ikgadējo menestrēlu karnevālu. Jahta Milda bija apņēmusi labās cerības ragu un piestāja Keiptaunā. Keiptaunas ostā viss bija sakopts un kārtīgi noorganizēts. Lielie okeāna kuģi sadzīvoja ar burlaivām. Tomēr osta radīja smagnēju sajūtu un ilgi vērot industriālo skatu nebija īpaši patīkami. Devāmies aplūkot Dienvidāfrikas pērli, galvaspilsētu Keiptaunu. Keiptauna ir Rietumu raga ekonomiskais centrs un kalpo kā reģionālais ražošanas centrs. Tā ir arī galvenā osta un lidosta Rietumu ragā. Lielā valdības klātbūtne pilsētā panākusi ienākumu pieaugumu, kā arī industriju attīstību. Pilsēta nesen pieredzējusi būvniecības un nekustamā īpašuma tirgus būmu. Daudz cilvēki pērk gan vasaras mājas pilsētā, gan pārceļas uz patstāvīgu dzīvi. Keiptauna ir pazīstama ar savu arhitektūras mantojumu, ar lielāko raga holandiešu stila celtņu blīvumu pasaulē. Raga holandiešu stils ietver Francijas, Holandes un Vācijas arhitektūras tradīcijas, un visredzamākais tas ir Konstantijā, vecajās valdības ēkās centrālajā biznesa rajonā un Longstrītas ielā. Centrālajā biznesa rajonā tiek celtas jaunas ēkas, kā arī atjaunotas jau esošās. Keiptaunā ir 4 galvenie komerciālie rajoni. Keiptaunas centrālais biznesa rajons, kurā ir plašas darba iespējas un biroja ofisi, Gadsimta pilsēta, Belvīles rinda un Klaremonta. Rietumu rags ir nozīmīgs turisma reģions Dienvidāfrikā. Turisma industrija sastāda 9,8% no pilsētas iekšzemes koprodukta un nodarbina vairāk nekā 9% pilsētas darba spēka. 2004. gadā vairāk nekā 1,5 miljonus turistu bija apmeklējuši šo apgabalu. Keiptaunā turisti var iegādāties suvenīrus no visām Āfrikas valstīm. Lielās noliktavās, kas atrodas pilsētas centrā, ir izvietotas daudzas galerijas un antikvariāti. Galerija eksperti ir reāli novērtējuši izstrādājumu vērtību, un kaķi maisā turistam nepārdos. Bet arī uz pārsteidzoši veiksmīgiem pirkumiem nav ko cerēt. Ja manta maksā, tad arī cena būs atbilstoša. Jāpiebilst, ka Āfrikas koka izstrādājumi ir apvīti ar zināmu auru. Pērkot rituāla maskas, ir jāprecizē, kādam nolūkam tās tika izmantotas. Vai lai burtu labās lietas, vai arī tās bijuši paredzētas ļaunuma izsaukšanai. Tirgotājs allaži nomierinās pircēju un stāstīs pozitīvas stāstus. Tāds jau ir viņa uzdevums, bet turistam arī ap sirdi būs vieglāk. Zemes raga pussalā klimats ir ar skaidri noteiktiem gadalaikiem. Ziemā, kas ilgst no maija līdz septembrim, no Atlantijas okeāna nāk augsta gaisa masas ar daudz nokrišņiem un stipriem ziemeļrietumu vējiem. Ziemas mēneši ir augsti, vidējā gaisa temperatūra ir +7 grādi pēc Celsija. Lielākā daļa pilsētas ikgadējo lietusgāžu nolīst ziemas laikā, bet pateicoties pilsētas kalnēnajam reljefam, nokrišņu daudzums atšķirīgos apgabalos var pamatīgi atšķirties. Vasara, kas ilgst no novembra līdz martam, ir karsta un sausa. Pussalā bieži pūš stipri vēji no dienvidu austrumiem,
Vietējie tos sauc par raga ārstiem, jo tie aizpūš prom piesārņojumu un iztīra gaisu. Keiptauna ir viens no populārākajiem turistu galamērķiem Dienvidāfrikā. Dēļ tās labajiem klimatiskajiem apstākļiem, dabiskās vides un salīdzinoši labi attīstītās infrastruktūras. Pilsētai ir vairāki dabas objekti, kas piesaista turistus, visievērojamākais no tiem ir Galda kalns, kas veido lielu daļu no Galda kalna Nacionālā parka. Pussala sastāv no akmeņainām korēm, kas izvirzījušās uz Atlantijas okeāna dienvidu pusi un noslēdzas Raga punktā. Šeit ir vairāk nekā 70 smailes, kas pārsniedz 300 metru augstumu. Lielākā daļa Keiptaunas priekšpilsētu atrodas lielā līdzenumā, kas savieno pussalu ar Cietzemi. Raga līdzenās virsmas atrodas tā dēvētajā augošajā jūras līdzenumā, un to ģeoloģija galvenokārt ir smilšaina, kas liecina par to, ka Galda kalns pats par sevi reiz bijis sala. Galda kalns pilsētai veido dramatisku fonu ar savu augstieni, kas sasniedz 1000 metru augstumu. Tā galvenā iezīme ir horizontāla plakankalne aptuveni 3 km garumā no vienas puses līdz otrai, ko ietver kraujas. Kalns kļuva par daļu no Raga pussalas Nacionālā parka 90. gados, un 98. gadā tika nosaukts par Galda kalna Nacionālo parku. Galda kalna trošu ceļš oficiāli tika atklāts 1929. gadā, bet atjaunots 1997. gadā, un iepriekšējo 25 pasažieru vietā tagad var pārvadāt 65. Trošu ceļš veda pasažierus no lejā esošās trošu stacijas Tafelberga ceļā uz Plakankalni kalna virsotnē. Kalna virsotnē pavērs brīnišķīgs skats uz Keiptaunu, Robens salu ziemeļos un Atlantijas jūras robežu rietumos un dienvidos. Augšējā trošu stacija piedāvā skatu punktus, retu mākslas piederumu veikalus, restorānus un dažādu garumu pastaigu takas. Pārgājieni Galda kalnā ir iecienīti ne tikai turistu, bet arī vietējo vidū un pieejamas dažādu grūtības pakāpju pastaigu takas. Galda kalnu ietver blakus esošās vertikālās klintis, Velna virsotne un Lauvas galva. Reizēm pāri kalnam veidojas smalkas mākoņu strēmeles, un pateicoties to izskatam, tiek sauktas par galdautu. Kamēr mēs kāpām ar kājām pa stāvo Galda kalnu nogāzi, uz jahtas Milda tika gatavots Pirmsvētku mielasts. Ilgajā laikā, kamēr atradāmies prom no mājām, mēs bijām iemācījušies sevi lutināt, vismaz svētkos. Tā viens no svētku elementiem bija īpašs mielasts, ko mūsu komandas ārsts Kaspars prata izdomāt un īstenot ar zināmu glanci. Šoreiz Mildas cepeškrāsnī tika cepti speķa pīrāgi. Īsta rauga mīkla un sagriezts peķīts ir tās lietas, ko necer atrast citos pasaules kontinentos. Līdzīgākais, ko bijām baudījuši, ir Dienvidamerikas empanadas con carne, kas tulkojumā nozīmē gaļas pīrādziņu. Tie mīkli gan tika veidot no kukurūzas miltiem, un garšas ziņā tie pat tuvu nestāvēja Latvijas speķa pīrāgiem. Vēl uz jahtas bija izveidojusies tradīcija svētkos dāvināt un saņemt dāvanas. Katrs centās ieguldīt kādu artavu svētku sajūtā. Viens izmazgā grīdu, cits sagatavo ēdienu, bet vēl cits sagādā svētku dekorācijas. Šoreiz jahtā tika novietota reāla īsta eglīte, un zem tās dāvanas. Bet bez dejoļiem netiekam? Nu, teicu, ka nevajag. Kāpēc te jāsāk skaitīt visiem bērniem? Nu, šito es taisīšu vaļā. Arī pilsētā bija Ziemassvētku noskaņojums. Kaut gan gaisa temperatūras sasniedza 20 grādus virs Celsija. Jānim to taisīšu.
Katrs no jahtas Mildes komandas saņēma kādu nieciņu un priecājās par svētku sajūtu. Visa jahtas komanda kopdāvanā saņēma cigārus, ko arī visi kopīgi uzsāka kūpināt. Šiem cigāriem bija atmiņu piegarša. Tie ir labi, ne? Nu jau otrais Ziemassvētki ir prom no mājām, un otrais ceļojuma gads tuvojās beigām. Bet priekšā vēl stāv ceļš gar Āfriku uz dzimto Latviju. Neziņa un pārdzīvotā atmiņas padarīja svētkus nedaudz nostalģiskus. Papīrā, vienkāršā papīrā. Jahta Milda bija noankurojusies Dienvidāfrikas galvaspilsētas Keiptaunas ostā. Pēc īsa mirkļa redzēsiet Dienvidāfrikas pingvīnus un apmeklēsim ikgadējo Keiptaunas Menestrela karnevālu. Jahta Milda bija noankurojusies Dienvidāfrikas galvaspilsētas Keiptaunas ostā. Agrā rīta stundā mūs uzmodināja aizdomīga dūmu smarža. Aplūkojām un pārliecinājāmies, ka mūsu eglīti liesmas nav pārņēmušas. Devāmies aplūkot tuvāko apkārtni. Un tiešām, blakus dokā bija aizdedzies zem Ķīnas karoga kuģojošs kuģītis. Laikam jau apkalpe svinot svētkus bija aizrausies ar pirotehnikas lietošanu un nu baudīja sekas. Ugunsgrēku dzēsa ugunsdzēsēji gan no krasta, gan no ūdens. Sākotnēji domāju, ka ar tik vērienīgu glābšanas operāciju uguns tiks ātri likvidēts, bet nekā. Laikam jau arī kravas tilpnēs atradās viegli uzliesmojošas lietas. Jāpiebilst, ka ugunsgrēks uz ūdens ir liela nelaime. Maldīgs ir uzskats, ka ja ūdens ir apkārt, tad nav problēma nodzēst uguni. Ugunsgrēka gadījumā parasti pirmā cieši elektroapgāde, un sūkņi bez elektrības nedarbojas. Bet ar vienu spaini uz jahtas daudz nenodzēsīs. Tāpēc ar uguni uz ūdens jābūt uzmanīgiem divti. Nedaudz pat sāku uztraukties, vai tik ķīniešu kuģis neuziet gaisā. Tomēr pēc vairāk kā 3 stundu cīņas ar uguni tas tika pievarēts un varējām ar mierīgu sirdi doties ekskursijā uz Dienvidāfrikas vīna laukiem. No jaunās pasaules iecienītākie vīni ir Dienvidāfrikas, Čīles un Austrālijas vīni. Dienvidāfrikas iedzīvotāji lepojas ar saviem vīniem, pazinēji apgalvo, ka tie ir ļoti atšķirīgi no citiem pasaules vīniem. Sevišķi tas attiecas uz Raga provinci, kur ir īpaši maigs un pastāvīgs klimats. Dienvidāfrikas vīnu vēsture datēta ar 1659. gadu, kad Keiptaunas atklājējs Jans van Rībeks izgatavoja pirmo vīnu Dienvidāfrikā. Rasu segregācijas laikā industrija saskārās ar vīnogu šķirņu daudzveidību un industriālo vīna darināšanu. Veco kooperatīvu nojaukšana ļāva vaļu jaunām investīcijām un enerģijai. Vīna produkcija koncentrēta ap Keiptaunu, kur atrodas lielākās vīnogu plantācijas un produkcijas centri. 2005. gada Dienvidāfrikas vīna informācija un sistēmas ziņojumi, ka valstī bijuši vairāk nekā 100 000 hektāru vīnogu plantāciju, no kurām 55% bijušas balto vīnogu šķirnes. Šejienes vīna kultūra mūs bija pārsteigusi. Lēti un augstas kvalitātes vīni bija pieejami plašā sortimentā.
Vīna muzejos tu iemaksā kādu naudas summu, kas parasti nav lielāka par $10, un tad tev tiek atnestas vairāk vīna šķirnes, kuras tu vari degustēt, un uz īpašām sagataves testa lapām atzīmēt savus piezīmes. Ja kāds vīns īpaši iepatīkās, tad to uzreiz var iegādāties vīna darītavā, apejot veikalu uzcenojumus. Mūsu ekspedīcijas vadītājs Māris, pildot savas dienas pienākumus, iegādājās vairākas dzirkstošā vīna pudeles. Uz jahtas Milda bija izveidojusies tradīcija. Īpašos jūras svētkos, kādi ir ekvatoru un sauszemes raga apņemšana, dzert šampānieti. Māris bija aprēķinājis, kā mums tuvākajos mēnešos būs nepieciešams vēl 2 pudeles ar dzirkstošo vīnu. Viena tiks lietota, kad otro reizi šķērsosim ekvatoru, bet otra, kad jahta šķērsos savu maršruta līniju, tādā veidā veicot pilnu riņķi ap zemeslodi. Dzirkstošais vīns bija augstas kvalitātes un cena bija ļoti laba. Pat salīdzināt nevarēja ar Polinēzijas dārdzību. Tomēr, lai novērtētu tā garša īpašības, mums būs jānoburā vēl vairāki tūkstoši jūdžu. Daudzi turisti apmeklē arī Keiptaunas pludmales, kas ir iecienītas arī vietējo iedzīvotāju vidū. Pilsētas unikālās ģeogrāfijas dēļ ir iespējams apmeklēt vairākas atšķirīgas pludmales vienā dienā, katra atšķiras ar vidi un atmosfēru. Tajās pludmalēs, kas atrodas Atlantijas okeāna krastā, ir augsts ūdens, jo tas galvenokārt sastāv no izkusušiem Antarktīdas ledājiem. Ūdens mākslīgā līča pludmalēs bieži ir siltāks un tā temperatūra sasniedz +10 grādu atzīmi. Abi krasti ir vienlīdz iecienīti, lai gan Atlantijas okeāna citās pludmalēs atrodas vairāk restorānu un kafejnīcu. Tā saucamā Laukakmeņu pludmale netālu no Simona pilsētas ir pazīstama ar savu Āfrikas pingvīnu koloniju. Āfrikas pingvīns pazīstams arī kā melnpēdu pingvīns, dzīvo kolonijās 24 salās starp Namībiju un Algau Bai netālu no Port Elizabete. Tā lielākā kolonija ir Dieru salā. Netālu no Keiptaunas 1980. gadā apmetušās 2 pingvīnu kolonijas Laukakmeņu pludmalē netālu no Simona pilsētas. Laukakmeņu pludmale ir iecienīta turistu vieta dēļ tās pludmales, peldēšanās un arī pingvīniem. Cilvēki pingvīniem var tuvoties līdz metra attālumiem. Tie tiek arī bieži fotografēti. Āfrikas pingvīns izaug līdz aptuveni 70 cm garš un sver no 2 līdz 5 kg. Tiem ir melna svītra un melni lāsumi priekšpusē. Lāsuma raksts ir unikāls katram pingvīnam, tāpat kā cilvēkiem pirkstu nospiedumi. Vīriešu dzimuma pingvīni ir garāki par sieviešu dzimuma pingvīniem, un tiem ir lielāki knābji. Atšķirīgā melnā un baltā krāsa ir svarīga maskēšanās nolūkos. Baltā krāsa maldina zemūdens ienaidniekus, kas skatās augšup, bet melnā krāsa maldina tos uzbrucējus, kas skatās no augšas tumšajā ūdenī. Pingvīni pārojas visu cauru gadu, bet visaktīvākā pārošanās sezona sākas februārī. Sieviešu kārtas pingvīni izdēja 2 olas, kuru inkubācijas periods ir 38 līdz 42 dienas. Šie ir monogāmi dzīvnieki un dzīves partneri uz maiņām perē olas un baro mazuli. Āfrikas pingvīns var peldēt aptuveni ar ātrumu 7 km/h un nirt zem ūdens līdz 2 minūtēm. To dzīves ilgums ir aptuveni 11 gadi. Pingvīnu mātītes seksuālo briedumu sasniedz 4 gadu vecumā, bet tēviņi 5 gadu vecumā. Lielākais fiksētais vecums šīs sugas putnam bijis 24 gadi, lai gan dažiem indivīdiem akvārija vidē izdevies nodzīvot līdz pat 40 gadiem. Pilsētā ik gadu notiek Keiptaunas Menestrelu karnevāls, pazīstams arī pēc tā afrikāņu nosaukuma Kapse Klopse vai arī Kūnu karnevāls.
Menestrelli no Savienotajām valstīm pirmo reizi apmeklēja Ragu 1848. gadā. Tas notika 10 gadus pēc tam, kad Britu kolonija bija atcēlusi verdzību. Amerikāņu menestrelli bija balti, bet tie tumšināja sejas, smērējot ar sadedzinātiem korķiem. Pretēja uzvedība kļuva populāra vietējo agrāko vergu vidū, kuri, būdami melnādaini, krāsoja savas sejas baltas un rakstīja dziesmas, atdarinot savus iepriekšējos kungus. Menestrelu karnevāls ir liels dziesmu izpildītāju grimētu nēģeru karnevāls, kas katru gadu notiek 2. janvārī vai tā saucamajā 2. jaunajā gadā. Festivālā piedalās vairāk nekā 13,000 menestrelu ar baltām sejām, saģērbti šokējoši košās krāsās. Komandas sacenšas menestrelu parādē ar spilgtajiem kostīmiem un nesot krāsainus lietussargus vai spēlējot mūzikas instrumentus. Festivāls ietver ielu parādes ar dziedāšanu, dejošanu un sacenšanos ar kostīmiem un maršēšanu pa ielām. Kopš 2002. gada karnevālu sponsorē vietējā valdība un uzņēmēji. 2005. un 2006. gada karnevāli gandrīz tika atcelti finansiālo līdzekļu trūkuma dēļ. Karnevālā piedalās galvenokārt vīrieši, bet reizēm arī sievietes un bērni iespraucas dejā un dziesmā. Dalībnieki dungo vietējā afrikāņu dialogā, sauktā par kapse tālu. Interesanti, ka festivāls, ko ietekmējusi mūsdienu kosmopolitiskā sabiedrība, savā raksturā palicis lokāls. Katru festivāla trupu veido locekļi no pilsētas apkaimes, katram ir jāizrāda un jāuzstājas, pārstāvot savu vietējo sabiedrību, par ko pretīm iegūst iespēju dzert un ēst pie galdiem, kas klāti ar garšīgiem virtuves izstrādājumiem. Protams, karnevāla lokālais raksturs nozīmē arī to, ka tas izraisa dažādas problēmas. Daudz pilsētas bandīti, piemēram, pievienojas menestrelu trupām un tad stadionā izrāda vardarbību. Tomēr biežāk nekā problēmas sāsinājums, karnevāls bieži veicina mieru un līdzās pastāvēšanu sabiedrības ietveros. Līdz ar rasu segregāciju karnevāls saskārās ar milzīgu izaicinājumu. Segregācija, piespiedu pārvākšanās un diskriminācija bija iemesls, kāpēc trupas un to uznācienus kļuva daudz grūtāk organizēt. Tagad, jaunajā Dienvidāfrikā, valdība dod savu atbalstu karnevālam, un Nelsons Mandela pats vadīja karnevāla atklāšanu 1996. gadā. Daži menestreli ir nobežījušies par festivāla atklāšanu pasaulē. Plaši izplatītas ir bailes par to, ka organizējot kūnu karnevālu, lai uzaicinātu ārzemju turistus un komerciālos sponsorus, nozīmētu atņemt to vietējām sabiedrībām, kas karnevālu uzturējušas dzīvu simtiem gadu, rezultātā rezervējot labākās vietas turistiem, tāpat kā reiz tās bija rezervētas baltajiem rasu nodalītajos stadionos. Keiptaunā joprojām ir nezūdoša divkosība par krāsaino identitāti, un vai tas ir kaut kas, ko vajadzētu ietvert un svinēt? Paši keiptaunieši nav pārliecināti par to, kā reaģēt uz melnādaino menestrelu parādi. Mēs arī nezinām, kā mums reaģēt pret rasu problēmām Dienvidāfrikā. Apmeklējot šo valsti, mēs neredzējām balto cilvēku diskriminējošu attieksmi pret afrikāņu izcelsmes cilvēkiem. Bet ko var droši apgalvot, ka dažviet melnādainie ļoti agresīvi izturas pret baltiem. Noziedzībai šajā valstī ir melna nokrāsa, un pie tā vainīgi laikam jau ir baltie cilvēki, kas kādreiz senos laikos šejienes pamatiedzīvotājiem nodarīja pāri. Jahta Milda gatavojās doties ceļā uz savu nākamo pieturvietu – vientuļo Svētās Helēnas salu Klusajā okeānā. Līdz tai būs jānoburā 1823 jūras jūdzes. Nākamajā sērijā dosimies uz Svētās Helēnas salu
un apmeklēsim Francijas imperatora Napoleona I pēdējo dzīvesvietu.